Līdz valsts prezidenta vēlēšanām ir atlicis mazāk par nedēļu. Un šajā laikā amata pretendentus izvaicā ne tikai mediji, tā skaitā arī mēs Latvijas televīzijā, intervijas Rīta Panorāmā, arī pie Jāņa Dombura un paredzētas kandidātu debates, kā jau esam stāstījuši, bet arī Saeimas frakcijas, lemjot, kuru kandidātu tad plāno atbalstīt. Pagaidām katra partija runā par atbalstu savam kandidātam, lai arī pieļauj, ka nonākot, no tā teikt, līdz upes šķērsošanai, var būt dažādi lēmumi, taču tie netiks atklāti agrāk par vēlēšanu dienu. Šorīt mūsu studijā uz valsts prezidenta amatu jaunās vienotības izvirzītais Edgars Rinkevičs. Labrīt. Labrīt. Politikā jūs esat ar lielu pieredzi, arī tā skaitā valsts prezidenta institūcijā, kā biroja vadītājs un apspriests arī, ka iespējamais premjermāta kandidāts pirms kādu laika. Kad jūs nolēmāt kandidēt uz šo pirmās valsts personas posteni valsts prezidenta amatu? Vai varbūt vienkārši uzzinājāt, ka tiekat virzīts un nu, tad jau nav arī variantu? Nu, tā laikam gluži nevar būt, ka tevi virza un tu par to nezini, bet... Tie notikumi attīstījās samērā strauji. Viņi faktiski attīstījās maija vidū un attīstījās pēc tam, kad politisko konsultāciju rezultāts rādīja, ka pašreizējiem prezidentam Levita kungam nav pietiekams balsu skaits un faktiski bija ļoti, ļoti nopietnas indikācijas, ka šo balsu nebūs. Jaunajā vienotībā gan valdē, gan frakcijā notika vairākas arī apspriedes. Bija vairāk kandidāti, nu, ņemot vērā to, ka diskusija rezultātā kolēģi noslēdzās par labu man, ņemot vērā to, ka mēs tomēr uzskatījām, ka šajā situācijā ir jāvirs kandidāts, tad es arī piekrītu kandidēt. Jūs sakāt, tas bija laicīgi, kad parādīja jau šī matemātika, kad Levita kungam balsu nebūs, vai jūs būtu bijis arī paralēli, nu, tā kā alternatīvas kandidāts no jaunās vienotības virzītas, ja Levita kungs nebūtu noņēmis savu kandidatūru, par ko viņš paziņoja? Nu, kluži laikam tā to definēt nevar, jo es gribētu atgādināt, ka mēs savu laiku teicām, ka ja Nacionāla apvienība virzīs Levita kungu, tad, ja viņš piekritīs kandidēt, mēs viņu atbalstīsim, bet paralēli, saprotot, ka ir arī Pīlēna kunga kandidatūra, saprotot, ka vairākas opozīcijas partijas skaidri teica, ka nebalsos, bija tā mazā intriga par to, vai būs 49 balsis, piemēram, vai progresīvi atbalstīs vai nē, vai nebūs. Nu, konsultāciju rezultāts parādīja, ka faktiski šo balsu nav. Un tajā brīdī, protams, sākās jau jauna dinamika. Levita kungs pats paziņoja, ka viņš nekandidēs. Līdz ar ko tad arī sāka griezties tie riteņi, kādi viņi sagriezušies. Rezervas variants kļuva par aktuālo, teiksim. Tā, ziniet, nē, tāpēc, ka nav jau liels noslēpums, ka mums bija trīs kandidāti un, teiksim, vairāk skatījās uz kādu citu nekā mani, bet diskusijas arī pašu citu kandidātu lēmumi bija tie, kas beigās nonāca līdz manī. Mums bija pietiekami demokrātisks process un nebija gluži tā, ka man kāds piespiedu, nebija gluži tā, ka es, teiksim, no pirmās kaut kādas dienas politikā bija domājis, ka vienā brīdī es būšu valsts prezidenta amata kandidāts. Par valsts prezidentu un viņa lomu kā tādu runājot, jūsuprāt, kāda ir šī loma tieši valsts vadīšanā un ietekme? Ja mēs runājam par to, ko prezidents īsti var izdarīt, lai mainītu, nu, lai uzlabotu, piemēram, valsts attīstības dinamiku? Es domāju, ka valsts prezidentam satversmi no vienas puses piešķir diezgan plašas pilnvaras noteiktās jomās un diezgan precīzas pilnvaras, piemēram, jautājumos, kas skar izpildvaru, kas skar darbu ar likumdevēju, bet to, ka prezidents aktīvi iesaistoties atsevišķu, teiksim, savu izvirzīto prioritāšu virzīšanā var lietas mainīt un panākt. Un, nu, Kā mēs paskatāmies vēsturē? Nu, piemēram, vai Vīķa Freiberga ļoti skaidri un aktīvi definēja, ka Latvijai ir par katru cenu pēc būtības jāiestājas NATO Eiropas Savienībā. Nu, tas nebija viegls process, bija ļoti nopietnas iekšpolitiskas cīņas. Vai jūs šobrīd redzat, ka ir kāds jautājums, kas par katru cenu jāpanāk Latvijai? Es domāju, ka mums ir divas lietas, par kurām mums nopietni ir jādomā. Viena lieta, nu, pat ne jādomā, pat nevis jāpanāk, bet jānosargā. Mēs esam ļoti, ļoti sarežģītā situācijā hibrīd kā ar apstākļos. No vienas puses mums ir ļoti stingri jārunā un jāstāv par drošību. No otras puses, nu, mēs tik pa brītiņam redzam,
ka viens otrs lēmums, mediju brīvība, cilvēktiesību jautājumi, tiesiskuma jautājumi ir tie, kur šad tad, aizsadzoties arī ar drošības argumentu, mēs nonākam pie situācijas, ka ir centieni nu, kaut kādā veidā sašaurināt pilnīgi leģitīmas brīvības. Mediju brīvība. Arī lēmums, piemēram, kur es vienkārši sagaidu plašāku skaidrojumu, un, protams, ka respektējot NEPUP, kaut vai to pašu neatkarību un tiesu, kas visticamāk teiks galavārdu, plašāks skaidrojums, vai medijas atbild par to, ko viens otrs politiķis sarunā, un kur ir tās robežas. Lūk, šādos jautājumos, es domāju, ka ir ne tikai, teiksim, panākšanas, bet arī sargāšanas funkcija. Un otra lieta, jā, lai kā mums dažreiz liktos, ka mums te viss ir mierīgi un mēs varam diskutēt par daudzām lietām, tur ārā ir skarbi vēji un nosargāt Latvijas šo te eiroatlantisko būtību, patiesības sakot, ir ikdienas uzdevums. Nepilnpilnīgi lēmums sodīt TVNet par to, ka intervējumais lietoja vārdu deportācija. Ir liela ažiotāža sacēlis, protams, ja īpaši mediju pašās rindās, bet jūsuprāt, kāds bija pamatojums? Kāds iemesls, kāda motivācija šādam lēmumam varēja būt? Lūk, tas gan ir jāprast tiem, kas to lēmumu ir pieņēmuši, bet ziniet, es esmu mazliet samulsis, jo juridisks termins deportācija ir Latvijas likumos arī šobrīd. Tas ir juridisks termins, papētiet vienu otru likumu bāzi un tur jums liekas ārā. Protams, ka tas, kādā veidā un ko teica konkrētais politiķis raidījumā, tas ir absolūti nepieņemami. Tas tiešām ir, kā lai saka, cilvēku musināšana, tracināšana un uz to nevar nereaģēt, bet nereaģēt nevar politiķi. Tas ir politiskas diskusijas jautājums, mediju atspoguļo konkrētā pilsoņa viedokli. Mēs varam, protams, izslēgt kādu un teikt, ir neintervējamo sarakstu, bet tas nenozīmē, ka no tā samazināsies, piemēram, šo cilvēku skaits, kas tā domā. Viņi patiesību sakot, ir jāvalk gaismā, jārāda, kādi viņi ir, bet ar viņu viedokļiem ir jācīnās politiķiem, viedokļu līderiem. Jā, žurnālistiem arī patīk uzdot asus, es teiktu, riebīgus jautājumus, bet tas ir jūsu darbs. Vai par to ir jāsoda medijas, ka kaut kas ir izskanējis vai nē? Es gribētu skaidrojumu. Es nevaru skaidrot lēmumu pieņēmēju vietā, bet neaizmirsīsim, ka es esmu arī šobrīd valdības loceklis, kas vistiešākā veidā pirmkārt ir Eiropas padomes prezidējošās valsts ministrs, ministru komitejas vadītājs, kur īstenībā mediju brīvības jautājumi ir arī mūsu viena no prioritātēm. Otra lieta, es esmu arī tas ministrs, kuram ik pa brītiņam ir jāparaksta dokumenta Eiropas cilvēktiesību tiesai. Un man arī ir jāskatās, kā mēs, kā valsts, ievērojam konvencijas. Tā kā no šāda viedokļa raugoties, es gribētu plašāku skaidrojumu. Es gribētu, lai šī būtu laba diskusija sabiedrībā tiešām hibrīdkara apstākļos. Bet es negribētu šobrīd teikt, ka, nu labi, varbūt pēc kāda laika man ievēlēs, varbūt neievēlēs, tāpat jau nekur es nepazudīšu, ka par šādiem jautājumiem arī nevajadzētu runāt valsts pirmajām amatpersonām. Es domāju, šī ir diskusija, kur ir jāpiedalās visiem. Ja jūs ievēl, tad noteikti arī daudz dažādu dokumentu jāparaksta un valsts starptautiski jāpārstāv. Tā reprezentatīvā funkcija, kā mēs runājam, Latvijas Satversmē valsts prezidentam paredzētā ir viena no būtiskajām. Kā jūs raugāties uz nu, to vēstījumu, ko prezidents var nest un ko jūs arī nestu par Latviju pasaulē? Kas ir tā vēsts, kas ir Latvija? Nu, mēs reizēm domājam, mēs mazi, mums varbūt tik labi nezin, no otras puses varbūt mums pietiekam labi arī zin un ievēro. Kā jūs prezentētu, ko izceltu kādas šķautas? Es teiktu tā, tas, ko es savu laiku rakstīju kandidējot, ka es gribētu Latviju pasaulē nest kā modernu un stipru valsti. Bet lai Latviju nestu kā modernu un stipru valsti, mums ir arī šādas tādas lietas Latvijā vēl jādara. Ekonomikā, tas pats cilvēktiesības standarts. Jo mums ļoti patīk, piemēram, ja Latvija atcerās teiksim, kaut vai mūsu hokejistu uzvaru dēļ vai, piemēram, mūsu sportistu mākslinieku dēļ. Bet, diemžēl, ir arī cita šķautne. Piemēram, ik pa brītiņam, kā parādās kāds raksts par Latviju, tā parādās. Jā, bet viņiem tur bija banku problēmas. Patiesību sakot, es gribētu, lai Latvija izskan kā moderna stipra Eiropas valsts pasaulē. To var izdarīt. To var izdarīt, protams, ja mēs paši iekšēnē strādājam, bet tā vēsts būtu tāda, ko es gribētu nest.
Gaidāmās vēlēšanas jau atkal ir uzjundījušas arī jautājumu par tautas vēlētu prezidentu. Tas nav mūsu šīs dienas diskusijas jautājums, bet ir ar par vai pret. Kāda ir jūsu nostājuma? Vai jūs uzskatāt, ka prezidenta funkcijas varētu paplašināt? Ja mēs runājam par tautas vēlētu prezidentu, tad ir neapšaubāmi jāpārskata arī prezidenta funkcija apjoms. Nu, nav jēga ievēlēt prezidentu tautas vēlēšanās ar šo funkciju apjomu, jo tad gan būs vēl viena milzīga vilšanās. Prezidenta funkcijas tiešām ir samērā ierobežotas konkrēti jautājumu risināšanā. Lai ko mēs daudz nerunātu, ko tik katrs no mums, vai es, vai Pinto kundze, vai Pīlēna kungs gribētu vai negribētu panākt. Bet tā pašā laikā es teiktu, ka tā ir ļoti kardināls satversmes reforma. Es savu laiku, teikšu godīgi, domāju, ka tiešām tam ir jābūt tautas vēlētam prezidentam, bet tagad pēc tik ilgiem gadiem politikā, es tomēr esmu ļoti piesardzīgs, lai teiktu, ka mums ir šobrīd iespēja runāt par tik plašu satversmes reformu. Es tomēr domāju, ka šis modelis, tā kā ir būvēts satversme, ir optimāls. Prezidents, kurš tiek ievēlēts Saeimā, jā, mums nepatīk, ka vien to sauc par konsultācijām, citi par tirgu, bet tas ir normāls politisks process, ka Saeima nonāk līdz kādam kandidātam, vienalga, cik balsošanas kārtās, vienalga, teiksim, pēc cik ilga laika. Mēs vienkārši esam šobrīd izvēlējušies tādu modeli, un es domāju, ka būtu neprātīgi vēl sākt diskusiju, jo tad mums tiešām ir jāpalielina prezidenta funkcijas, un tad mums ir jāsaprot, vai mēs gribam prezidentālu valstu vai pusprezidentālu. Tur diezgan jau pavisam citu līmeņu izmaiņas. Bet ja runājam par šo, kā jūs pieminējāt, nu, vai tirgu, vai kompromisu meklēšanu, balsu meklēšanu, sarunām varbūt vienkārši politikā, tad, protams, ka balsu atbalsta meklējumi visai skaļi ir izskanējuši, ka jau nav vienotība. Arī ar Zaļo un Zemnieku savienību, tā skaitā tieks runā, meklē ar dažādiem spēkiem, runā ne tikai koalīcijas iekšienē, jo par vienu kandidātu koalīcija nav varējusi vienoties līdz šim. Vai ir reāli, ka jaunā vienotība var ar ZZS kooperēties, kur tomēr Aivara Lemberga vārds arī nu, diezgan tuvu konkrēti arī kā daļa no ZZS stāvošu, jo pret šādu sadarbību pavisam konkrēti, tomēr pat jaunā vienotība arī saimas vēlēšanu sakarā vēl iebildi. Tagad tas būtu ok? Nu, redzēt to, kā balsos Zaļo Zemnieku Savienības frakcija, es nezinu. Es pat neesmu ar viņiem, ar visu frakciju ticies. Šī tikšanās ir plānota nākamā otrdien. Frakcijas vadītājs Valēņa kungs ir teicis, ka viņi lēmumu pieņems 31. maija rītā. Visi ir godīgi teikuši, ka prezidenta vēlēšanas nesaist ar valdības jautājumiem un vispārējo. Ir arī, piemēram, Šleser kungs, kurš jau ir skaļi paudis atbalstu Pīlēna kungam. Tur arī var mēģināt saskatīt kaut kādas pazīmes. Jā, šis ir politiskais process, kurā ir iespējas gan pozīcijai, gan opozīcijai. Bet tā brāļošanās tieši ZZSJV, nu kā tāda, kā ideoloģiski? Piedodiet, tā nav brāļošanās. Nu, labi. Politikā vispār nav brāļošanās. Politikā katrai partijai ir savs viedoklis, savs intereses, tiek meklētas kopīgais un atšķirīgais. Ja, teiksim, mēs runājam, tad tās ir politiskās konsultācijas, konkurenti ieskatā, tas ir tirgus. Ja viņi runā, piemēram, ar ZZS, tad tās ir politiskās konsultācijas, mūsu ieskatā tirgus. Ziniet, to politisko retoriku, protams, ir vērts izmantot. Es nezinu, kāds būs rezultāts. Es nezinu, vai ZZS balsos par mani, par Pīlēnu, par Pinto vai par kādu citu. Bet, kas gan ir skaidrs, kas pašai koalīcijai jāsaprot, vai šis prezidenta vēlēšana process ir cēlons tagad šīm turbulencēm vai tomēr simptoms un kaut kādai sarunai koalīcijā, ko darīt un kā darīt un kā dzīvot tālāk, es domāju, būs jābūt. 31. maijs vai valsts prezidenti ievēlēs pirmajā kārtā? Cik liela iespējamība? Es domāju, ka šeit vajadzētu uzaicināt kādu astrologu, kādu zīlnieci un varbūt... Un vēl kādu astoņkāju, ko mēs noliksim pie divām jodiņām. Un kādu astoņkāju, ko jūs varētu šeit 31. maija rītā arī palūkt izvēlēties, vai ir kandidāts vai nav. Es tiešām nezinu. Raudzīsim. Paldies, ka radāt laiku un iespēju atnākt pie mums uz rīta panorāmu. Paldies par sarunu. Paldies liels. Viens no valsts prezidenta amata kandidātiem no Jaunās vienotības Edgars Rinkevičs, Latvijas televīzijas